Re! Viss ēters ir te! Rīgas Austrumu klīniskās universitātes slimnīcas rokas un plastiskās ķirurģijas nodaļas ārsti vērš uzmanību, ka šomēnes vien ir veikts jau 15 sarežģītas replantācijas operācijas pacientiem, kuriem bija iespējams rekonstruēt piešūt amputētos vai mehāniskās ierīces sadragātos pirkstus, plaukstus un rokas locītavas. Kā laikus pamanīt bīstamo situāciju un to novērst, uz sarunu šorīt mums pievienojas Latvijas mikroķirurģijas centra ārsts Jānis Bendiks. Labrīt! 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 Jā, pēdējās dienās ārsti no dienu tiešām ziņo, ka pieaudz saimnieciskos darbos gūto traumu skaits no savā redzesloka, no savas perspektīvas. Kāds ir jūsu viedoklis par iemesliem, kāpēc pat labam ir šāda situācija? Jā, nu, nav jau nekāds noslēpums, ka ārsti nedzīvo atrauti no visas atlikušās Latvijas sabiedrības, un mēs redzam, ka ir ļoti nopietnas problēmas cilvēkiem arī finansiāls, līdz ar to viņi mēģina izlīdzēties nu, ar visām iespējām ietaupīt kaut kur. Nu, viens no tādiem pasākumiem ir pastāvīgi sagatavot malkas krājumus ziemai. Nu, tā kā šīs te darba iemaņas iespējams ir aizmirstas, iespējams piesaistītā tehnika nav īsti kārtībā, tad to kombinējot ar neuzmanību, viegluprātību, arī šo te gūto traumu skaits palielinās. Tātad šobrīd tās traumas, ko jūs redzat pārsvarā, tas ir gūtas sagatavojot malku? Nu, ne tikai, protams, ir arī visi citi mehānismi, bet tieši jūlijā runājot ar pacientiem, uzkrītoši daudz bija to, kuri bija vai nu paši gatavojuši sev malku vai devušies palīdzēt un nu, tādā veidā strādājot ar cirviem, zāģiem vai citām mehāniskām ierīcēm, arī šīs traumas ir gūtas. Bieži vien negadījumi notiek, jo cilvēki arī vienkārši neievēro tādus pavisam elementārus drošības pasākumus. Cik daudz jūsu pieredzē ir šādu gadījumu? Nu, gandrīz visi faktiski jāuzskata tādā vai citādā mērā par drošības noteikumu pārkāpšanu. Un būtu jāņem vērā tāds nu, tā kā zelta likums, ka ja kādas iekārtas ražotājs ir kādu drošības sistēmu paredzējis, tad tā ir domāta jūsu aizsardzībai. Un visas šīs drošības instrukcijas vairāk vai mazāk ir nu, asinīs rakstītas tieši tāpat kā aviācijā. Katra drošības instrukcija ir tādā veidā radusies. Un nebūtu nu, nekādas nepieciešamības kaut ko tur modificēt un tādā veidā palielinot risku sev un apkārtējiem gūt šīs smagās traumas. Jā, un ja drošība nav ievērota, tad tiešām šīs smagās traumas arī tiek gūtas. Un, diemžēl gūties savienam ir ārkārtīgi kropļojoši. Par cik ilgu rehabilitācijas periodu varam runāt pēc šīm smagajām operācijām? Nu, protams, tas ir atkarīgs no traumas mehānisma un katra pacienta individuāli, bet jebkurā gadījumā rekonstruktīvas operācijas prasa pēc tam mēnešiem ilgu rehabilitāciju, ergoterapiju, dažādas papildu ierīces, kas ir jāpielieto un jebkurā gadījumā ir grūti cerēt, ka funkcijas tiks atjaunotas par visiem 100%. Ārsti un rehabilitologu komanda, protams, dara visu vislabāko, kas ir iespējams, bet arī ārstu spējām ir kaut kādi ierobežojumi. Nu, tad, tāpēc arī pats galvenais, kas būtu jādara, ir jāizdara viss, lai šo te traumu nenotiktu. Uz to mēs arī aicinām. Nerad šādos te vasaras lauka darbos palīgos tiek ņemt arī bērni, pusaudži, jo, nu, lai taču apgūst prasmes un mācās, bet ko jūs redzat savā ikdienas darbā vai arī bērni un jaunieši gūst šādas traumas? Nu, mūsu skatā tieši bērni un jaunieši ir vissāpīgākais posms un tas, kas mūsu ārstus visvairāk sarūktina, jo ja pieaugušo traumās viņu, nu, viņu varētu vainot viņu pašu neuzmanību vai kādas kļūdas, tad
bērnu traumu gadījumā vienmēr ir kāds pieaugušais, kurš nav pieskatījis, kurš nav izstāstījis, kurš nav bijis klāt. Un, nu, pēc tam bērnu traumas atstāja ietekmi uz visu atlikušo mūžu, faktiski. Jā, un skaidrs, ka šeit nedara pavisam noteikti. Iedod āmuru, naglu bērnam laukos iedzēna dēlī pats. Tur noteikti viss ir kārtīgi jāizstāst, lai šiešām šīs traumas nerastos. Pavisam īsi sarunas noslēgumā būtiskākie ārstu padomi, ieteikumi, kā vispār līdz šīm traumām nemaz nenonākt? Nu, pirmkārt, izvērtēt savas spējas, strādāt tikai ar darba kārtībā esošu tehniku, nekādā gadījumā to nedarīt alkohola reibumā nogurušam un nekādā gadījumā neatstāt bērnus bez pieskatīšanas, īpaši, ja darbojās kādas mehāniskas ierīces ar lielu, tā teikt, potenciālo traumu risku. Būsim droši šo vasaru un pavadīsim to priecīgos pasākumos, nevis slimnīcas palātās. Mūsu paša atbildība ir rūpēties par sevi, bet vēl vairāk atbildība ir rūpēties, protams, par bērniem. Paldies par sarunu un paldies par darbu, ko dara daktari. Paldies jums. Veiksmīgu dienu. Paldies jums arī veiksmīgi Latvijas mikroķirurģijas centra ārsts Jānis Bendikšs.